es domāju, ka ko es esmu saltinieku labā darījis, apgaismojis viņu, lai viņi paši zina, kur viņi dzīvo. Šie Valdemāra Ancīša 2006. Gadā teiktie vārdi apstiprina, ka ne tikai daudz darīts saldus kultūra vēstures apkopošanā, bet paveiktais dzīvo šodienā un nenovecos nākotnē. Saldus pilsētas bibliotēkā arī saglabājies nostāsts, ka savulaik sākot dzīvot saldu, Valdemārs Ancīts secinājis, ka saldenieki par sevi zina maz. Tad nu viņš ķēries pie pētniecības darbiem. Vietējā avīzē publicētie raksti mērāms simtos. Savu ceļu aizgājuši aptuveni 12 grāmatu un brošūru par saldu un saldeniekiem. Viena no tām ciets ir Sventas un Vadakstas krastos. Apkopot arī saldus novada literatūras vēsturi. Ar savu darbu viņš radījis pamatu apjomīgam saldus novada folkloras krājumam sveicināt saldu, kur sagatavojas Latviešu folkloras krātuves fonds. Ja nebūtu Ancīts, nebūtu grāmatas. Un nebūtu jau man interesi par saldus rajonu. Tur, kur ir darbs, ja, kur cici ko darīs, tur arī rodas gribēšana vēl ko pielikt klāt un vēl turpināt. Ja. Bet ne tikai saldus novads var lepoties ar apkopoto kultūru vēsturi. Valdemārs Ancīts bijis rakstnieks, literatūras zinātnieks, publicists, bibliogrāfs, apbalvots ar 3 zvaigžņu ordeni. Viņš rūpējies par daudziem kultūras lauku kopējiem, neļaujot viņus atstāt aizmirstībai. Tāpēc jo īpaši atbildīgi Saldus bibliotēkai bija veidot izcilā novadnieka piemiņas vakaru. Mums bija laime viņu pazīt, runāt ar viņu. Gribējām šoreiz parādīt to viņa izcilo cilvēcību. Cik viņš bija vienkārši savā cilvēcībā un kā viņš prata sarunāties ar cilvēkiem un to, ko viņš runāja, nevarēja neieklausīties tajā. Viņš runāja tā, ka tas arī palika gadiem. Izcilā un gudrā novadnieka piemiņas vakarā atklājās daudz personīgā un cilvēcīgā. Kāds atcerējās, ka savulaik tukumā dzejas dienās Valdemārs pie mikrofona nodziedājas dziesmu ar saviem vārdiem Vīniņš un sēne. Vietus līst un līst un līst, tas tik pat mitēsies, kad vīniņš pareiz sārā līst, kad viņš mājās ies. Sēnes, jau stāvēt apnītā, un gudro viņš, ko darīsim, lai mājās nokrustā. Uz Valdemāra Ancīša 90. Jubilē Aleksandra Pelēča lasītava talsos laidus klajā viņa grāmatu bagātais un gudrais 300 eksemplāros. Nonākšana līdz lasītājiem bijusi līkumu līkumiem. 60. gados šī grāmata izgāja lokus izdevniecībā Liesma, Karogā, literatūrā un mākslā, un visur tika pieklājīgi atnāca atpakaļ pie autora bez rezultātiem. Un viņš bija sapņojis, ka šī grāmata kadreiz iznāks, zināja, ka to es Valdemāra 90. Gadu jubilēju. Es jautāju ģimenes locekļiem, vai varbūt ir kaut kas tāds, ko mēs Pelēča lasītavā varam sagatavot uz šiem svētkiem, un tā arī esam nonākuši pie šīs grāmatas. Zenta Bajāra ar Valdemāru Ancītu sadarbojusies veidojot senču kalendārus. Viņa atceras laikus, kad Ancītim publicēties bija liekts, un viņš ar segvārdu izpauda savu satīriķu talantu. Viens no tiem bijis laikraksts Saldus zeme, tolaik Padomju zeme. Bet Ancīts katru nedēļu bija tajā avīzē, bija ar izdevumu Adata, pasakājumu satīrisku izdevumu. Pusa Latvijas mūs droši skauda par to un lasīja. Valdemārs Ancīts dzimis Aknīsts pagastā. Arī šī vieta glabā viņa vārdu un devumu. Kā skudras, pa skuiņai sanes pūzni, tā Valdemārs visu mūžu vāca un lika lapu pie lapas, lai varētu uzrakstīt grāmatu par savu dzimto novadu Aknīsti. Valdemārs Ancīts bijis brīnišķīgs vīrs, tētis, vectēvs un vectētiņš. Tā saka ģimene. Viņa dzīves biedra kā joka atceras gadījumu no dzīves, kad notēvēta par kalponi, kas uzdomājas uz saimnieku dēlu. Ar smaidu viņa atzīst, labāk būtu gudra cilvēka kalponei nekā bagāta kundzei. Viņš ir man augstskola, jo es augstskolā neesmu gājusi, es pabeidzu gimnāziju un tūlīt sākās karš. Un tā man nekas neiznāca no skološanā. Bet no viņa es esmu iegūst ārkārtīgi. Pēc tam ne jau tikai literatūra. Par visu mēs runājam. Vienmēr gan par teātris rādēm, gan par visu citu, vai nekas mums dzīvē bija. Un mēs braucām daudz uz muzejiem, uz visām malām. Ļoti daudz. Valdemāra Ancīša devums un krājumi būs uzdevumi un iedvesmu savotne vienai viena paudzē. To apliecina arī viens no citātiem piemiņas pasākumā. Paradoksāli, ka viens cilvēks ir nepagurdams, sastrādājis tik daudz, ka citi pagurs saskaitot viņa veikumu. Ieva Benefelde, Lants Peršvits, Skrundas televīzija.